Jāsaka, droši vien daudz laimes dzimšanas dienā, armijas dzimšanas dienā vai apsveicu profesionālos svētkos. Es patiešām priecājos, ka mūsu armija ir profesionāla. Ka tas nav obligātais karadienas, ka tie ir profesionāļi. Un es novēlu, lai šīs jūsu profesionālās prasmes mūsu teritorijā Latvijā nekad nebūtu pielietotas. Tā kā jūs ir mācījuši tās pielietot. Un tajās valstīs, kur tās tiek pielietotas ārzemēs, misijās, lai vienmēr šīs prasmes tiktu pielietotas tā, lai tās nāktu tai tautai par labu.